Klasiskas košas, neparasti skaistas un aristokrātiskas. Tā savas ziedošās kallas jeb zantedešijas raksturo Valentīna Gailīte, floriste, kuras dārzā Madonas noda sarkaņos saziedējušas vairāk nekā 40 šķirnes tūkstošiem stādos. Sākās tas viss pirms 9 gadiem, kad es atvedu pirmos 3 sīpoliņus no Īrijas, iestādīju, uzziedēja, pārziemoja. Un nākošā gadā atkal uzziedēja. Un tā aizgāja, jā, kā āķis lūpā. Kalli man mīļākais zieds no bērnības. Nu, un krāsainās tas bija tāds izaicinājums. Kallu dārzi pie mums ir retums, tik liels kā rakuķos, iespējams pat vienīgais Latvijā. Pēc Valentīnas domām, tam par iemeslu ir informācijas trūkums un neticība spēja izaudzēt šo eleganto ziedu. Arī stāda materiāla trūkums, jo jaunas šķirnes pie mums praktiski nav nopērkamas. Taču rezultāts fantastisks. Viens vārds – elegance un skaista viņa ir gan tad, kad nāk no zemes ārā, gan tad, kad zied, gan pēc tam, kad pārziedēs, arī lapiņas ir ļoti skaistas. Audzēšana ir ļoti vienkārša. Vislielākais darbs ir iestādīt ar lāpstu un ar dakšām norakt. Kas ir galvenais, lai tā kalla ziedētu, lai būtu tas košums krāšņums, jo nereti viņas aiziet lapās un nemaz tā zieda nav? Jā, pirmais ir stādīšanas dziļums, jāstāda kā kartupeļus ļoti dziļi. Otrs ir nepārmēslot, lai neizaug liela lapu masa. Un trešais ir rudenī pēc iespējas vēlāk norakt. Citi glabāk ūdrā, citi liek papīra maisiņos. Jā, bet nu, es pati glabāju skaidās, sausās un ļoti labi glabājās. Man nav ļoti daudz bojātu sīpolu. Kaus ar Valentīnu audzēšana nav grūta, arī kaitēkļi šo ziedu īpaši neapdraud. Gliemezis nenāk un neēd, tā kā citas puķītes neēd. Žurkas sīpolus negrauš, nu, kukaiņi arī nelien tur, lien padzerties tajās piltuvītēs, ja, un tad citreiz vai piedzeras vai kā un paliek tur gulēt. Ja. Bet principā, nē, nevajag ne īpaši tur miglot kaut ko, neko nevajag darīt. Ļoti pateicīgas, ja laba zeme, auglīga zeme, kalla aug. Bez īpašas piepūles pati, pat labāk viņu nemaz neaiztikt liekurīdi. Kā griezti ziedi vāzē, kallas saglabājoties pat 2-3 nedēļas, taču būtiska ir ziedu nogriešana gan vāzē, gan rudenī dārzu novācot. Kad ziediņi noziet un sāk noliekties, paliek smagi, tad viņi ir vienkārši jāizrauj ārā, lai nemestos puve un neietu dziļāk sīpolā. Ja nogriež, tad šeit iemetas puve pa kātiņu, aiziet uz sīpolu un sīpols ir pa galam. Tātad visus ziediņus, arī tos, ko mēs ziediem izmantojam, mēs visus raujam. Nekad negriež ne ziedus, ne lapas kallām, tikai izrauj. Lūk, jo šis ziediņš viņš atņems spēku sīpolam, kamēr briedinās sēklas, kuras nenobriez, diemžēl. Ja? Kādam ir izdevies, ja? Kādam ir izdevies. Bet man tas nav izdevies nekad izaudzēt sēklas. Informācija par kallu dārzu izplatījusies jau tālu aiz Madonas noda robežām, un cilvēki labprāt šurp dodas nevien apskatīt ziedošās skaistules, bet gūt arī vērtīgus padomus. Brauc, un viņi skatās, un viņi priecājās, un tad viņi grib iegādāties to, un daži jau veido kolekciju. Brauc no visas Latvijas. Pat vis tālāk ir bijis no Liepājas, no Ventspils ir bijis, jā, no Rūjienas ir, jā, no Daugavpils, no visām malām, no visām Latvijas pusēm ir bijuši. Es pat nezinu nosaukt vietu tādu, no kuras nav. Valentīnas aizraušanās ir arī floristika, kas lielformāta kārklu pinumos atspoguļojas arī saimnieces pagalma ainavā. Līdz tek uz tam puķa dobis nogra pavasara ar tulpēm un narcisēm, līdz liliju piesātinātājai smaržai un rudenīgajām mārtiņrozēm, kam pāri vijas sapnis par daudz ziedu tulpju kolekciju. Tad, kad es biju maziņa, mums bija ļoti maza puķu dobīte. Un es vienmēr priecājos par kaimiņienēm, kurām bija lielas un daudz skaisti ziedi. Un tad es vienmēr teicu, kad es izaugšu, man būs ļoti daudz ziedu. Mans bērnības sapnis ir piepildījies. Kaut arī ar smagu darbu pavasaros, taču ar patiesu gandarījumu puķu ziedēšanas laikā. Un lai arī kallu ziedēšanai šogad atlicis pavisam maz, vēl kādas pāris nedēļas tās priecēs. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RedTV.